Re, viss ēters ir te! Lai ierobežotu koronavīrusa omikrona varianta izplatīšanos, ministru kabinets rīt varētu lemt par vairākām izmaiņām epidemioloģiskās drošības pasākumos. Tā šodien pēc sadarbības padomu sanāksmes informēja valdību vedojošo partiju pārstāvi. Jau šonedēļ varētu tikt samazināts termiņš līdz balstu vakcīnas saņemšanai, kas pašlaik ir 5 līdz 6 mēneši atkarībā no sākotnējās vakcīnas veida. Veselības ministrs Daniels Pavļuts pieļauj, ka jaunais termiņš varētu būt 3 mēneši, bet par to vēl imunizācijas valsts padome. Turklāt, lai stimulētu cilvēku saņemt tās augto balstu vakcīnu, iecerēts noteikt derīguma termiņu COVID-19 certifikātiem. Visbeidzot, paredzēts noteikt obligātu testēšanos iebraucējiem no omikronu smagas kartajām valstīm, piemēram, Lielbritānijas. Precīzāk par šiem termiņiem un valstu sarakstu tiks lemts rīt valdības sēdē. Vienlaikus ministru prezidents šodien kārtējo reizi aicināja cilvēkus svētkos nepulcēties vai darīt to ļoti, ļoti apdomīgi. Te es aicinātu ikatru tiešām domāt, vai tiešām vajag plašākā lokā, vai tomēr svinēt šaurākā ģimenes lokā. Es aicinātu cilvēkus nepulcēties. Šis ir tas laiks, ka mēs varam pasvinēt. Protams, vislabāk, ja mēs ejam pie vecākiem ģimenes locekļiem, ka mēs nodrošinām, ka viņi ir nesen vakcinēti vai ja jau pirms ilgāka laika viņi saņēmu savu balstu vakcinācijas devu, un ka mēs paši esam vai nu nesen vakcinēti vai nesen saņēmuši savu balstu vakcinācijas devu. Ministru kabinets bija iecerējis 11. Janvārī beidzoties ārkārtējai situācijai atteikties no virknes ierobežojumu, taču pašlaik šie plāni ir piebremzēti. Netiek izslēgts, ka būs nepieciešams tieši pretējais jauni ierobežojumi, taču par to valdība lemšot janvāra sākumā, kad būs ienākuši dati par to, kādu ietekmi uz saslimstības rādītājiem atstājusi svētku pulcēšanās.